Šis žurnāls, protams, ir nozīmīgs ne tikai praktizējošiem juristiem, ne tikai tiem, kas jau gadiem strādā, bet vēl jo nozīmīgāks šis izdevums ir tiem jaunajiem cilvēkiem, kuri vēlas kļūt par juristiem. Gan studējošiem, jurisprudences studējošiem, gan arī vēl skolās mācošiem jauniešiem, kuri ir izvēlējušies juristu profesiju. Ņemot vērā to, ka mums ir ļoti svarīgi juristiem piesaistīt talantīgākos, labākos, uzņēmīgākos skolu jauniešus. Vairāki kolēģi no advokātu biroja Kobalt ir pieņēmuši tādu iniciatīvu uzdāvināt nākamā 2018. Gada žurnāla Juristu vārds abonentu savām skolām. Es 2018. Gada Juristu vārda abonentu uzdāvināšu Rīgas valsts pirmajai gimnāzijai ar paļāvību, ka daudzi no manas skolas šī brīža skolniekiem un nākotnes absolventiem pievienosies Latvijas juristu saimei.